Ar unikālu mākslas darbu Latvijas karogu, kas dāvāts mūsu valsts prezidentam, sākusies starptautiskā modernās un laikmetīgās mākslas mese ART RIGA FAIR dzelzceļa muzejā, kas notiek jau otro gadu. Šis lielais notikums varbūt daudziem kā informācijas lauks ļoti vērtīgs. Un arī tieši tāpēc, ka ir ļoti liela dažādība, jo galerijās vairāk koncentrējās uz saviem autoriem, uz to mākslas formas ievirzi. Piedalīšanās izstādēs ir ļoti svarīga. Es kā mākslinieks mēģinu radīt darbus, kuros cilvēks ieraudzītu spilgtas zīmes, svarīgas jūtas un notikumus. Piemēram, šajā darbā aktualizējot bēgļu tēmu. Mēs esam neatkarīgie mākslinieki no dažādām valstīm, bet visi dzīvojam Parīzē. Uz Rīgu atvedām projektu Urbānās ainavas, vēloties parādīt dzīvi mūsdienu lielpilsētā. Šeit apmeklētājs var redzēt plašāku mākslas spektru, tikties ar mākslas nozares profesionāļiem no visas pasaules. Tāds unikāls projekts, kas šogad Džemmais kulmē, ir 90 gadu jubileja. Un tā kā mums kopā ir tā koncepcija people traffic un art traffic, tad šeit vēl ir tāds kā gēnu pārmantojamība, ka ir generation traffic, jo tā skulmju ģimene ir no pašiem Latvijas pirmsākumiem. Mākslas mese dzelzceļa vēstures muzejā turpināsies līdz 30. novembrim. Aneta Lesīte, Artūrs Liepiņš, Latvijas televīzija.